Mārtiņ, mēs šodien esam tādā vietā, nu, ko varētu teikt, ka tā ir tāda tava karaļvalsts, kas ir uzbūvēta šeit Lēdmanē. Un tas pirmais jautājums jau būtu par to, nu, kurā brīdī tevī dzima šī ideja šeit uzbūvēt šādu parku? Nu, tas jāsadala tādās kā divās daļās. Viena ir ideja vispār, kad vajadzētu parku uzbūvēt. Otra ideja, kurā brīdī viņi tā kā sāka iegūt kaut kādas aprises un tika izvēlēta tam visam vieta. Jo par to, ka vispār Latvijā vajag atpūtas vieta, nu, tas jau ap 2013. Gadu sāka pirmie, tā diezgan neskaidrs. Nu, doma vienkārši lidojums rasties. Nu, tad pamazām līdz 2015. Gadam, kad jau tas pārauga tādā diezgan nopietnā vīzijā, kad vajag, un aptuveni izveidojās arī tāds kaprises, ko vajag taisīt. Un tad tas nākamais jautājums jau ir par to, kā saka, ķerties klāt un sameklēt vietu, kur to darīt un būvēt. Lēdmani, kāpēc tieši šī vieta? Nu, tur arī atkal ir vairāki tā kā aspekti tam visam. Pirmais ir tāds, ka tomēr es pats esmu no Lielvārdes un gribas, lai tomēr tuvu mājām atrodas tā vietiņa, kur notiek, nu, teiksim, darbs un laika pavadīšana, jo sanāk, teiksim, lielāko tomēr dienas daļu te pavadīt regulāri, klāt būt visam un skatīties, kāds viss notiek. Un otrs atkal ir vairāk jau tirgus pētījumi, prakse pasaulē, kā tiek būvēti parki, cik tālu viņam jāatrodas no tādas, nu, kur ir lielākā publikas daļa pieejamā, nu, šajā gadījumā ir Rīga. Un tas stundas brauciena attālums tiek gan tā kā mērtiecīgi tik skatīts. Un tad, braucot pa ceļiem riņķī un skatoties, ļoti, kā saka, izvēlējos šo vietu. Un ļoti veiksmīgi ir sanāca iegādāties tieši to zemi tajā vietā, kur tieši bija noskatīta. Pilnīgi jauns jau nekas netiek izdomāts, teiksim, bet tā pieredze viņa, jā, ir pirmkārt jau tas sākums, kā es minēju, ap 2013. Gadu, tas jau ir, kad sāc braukt bērni aug un sāc braukt riņķī ar bērniem pa dažādiem parkiem, tuvākiem, tālākiem, teiksim, un skatīt, kas riņķī notiek. Un pēc tam jau, ka tā interese radās dziļāk un tika, kā saka, izveidots ir uzņēmums, iesaistījos ir tā starptautiskā atrakciju parku asociācija, JAPA, un viņas ietvaros jau tur, nu, ļoti plašā informācija pieejama, gan semināru veidā, gan burtiski pieredzes braucieni. Un tad, teiksim, satiecies ar cilvēkiem, runājies, un viņas, nu, var uzzināt tādu kā iekšējo informāciju, kā citi, teiksim, to dara un veido to visu. Un tālāk jau bija tas, ko tieši iekļaut parkā, nu, tas arī tika aptuveni apzinātas tās iespējas atbilstoši finansēm. Jo, nu, uzbūvēt milzu, piemēram, tur atrakciju Latvijā, tas, nu, neracionāli ļoti būtu. Un mēģināt konkurēt tādā līmenī, nu, kur nevar īsti konkurēt, ja? Bet mērķis jau bija diezgan it kā vienkārši tāds, bet tajā pašā laikā Latvijā maza, nu, mazs piedāvājums bija tajā segmentā, tas ir burtiski, kur tā atpūta kopā ar ģimeni. Un tas tā, visas atpūtas iets var teikt, ka, nu, šeit pie mums var atpūsties kopā ar ģimeni, bet tas ir tas, mums ir tā lieta piedalīties kopā ar ģimeni, ka tu neesi vairs tikai vērotais, ka tu dodies līdz bērniem un piedalies. Nu, tur es uzskatu, ka, nu, nav ļoti daudz tādu vietu, kur to var darīt. Avārijas brigāde no AB Parks, un to noteikti arī visi prasa, kāpēc ir šis virziens paņemts, vai tas arī bija kaut kāds savus patriotismus par mūsu latviešu multenēm? Atkal divas daļas atbildēja, jo viena daļa ir tā, ka, protams, nosaukumu gribējās kaut ko savu šeit, latviski, pazīstamu, un arī šī ietvarā tika veikts gan praktiskā veidā tas pētījums, gan arī vienkārši papētīts tirgus, kas ir tāds, ko mēs varam tā kā, nu, daļi nolicenzēt no nosaukuma, teiksim, mūsu gadījumā ir līguma noslēgt, un lai mēs viņu varam izmantot, ja? Otrs, lai viņš būtu pietiekami atpazīstams. Un tāpat mēs izveidojām tos pirmos objektus, ar kuriem vēl pirms parka izveidus, tas bija 2016. Gads, kad mēs jau braukājām pa pilsētas svētkiem, rādījām cilvēkiem gan avārijas brigādes figūriņas, gan arī mājiņas, un saprast, kāda ir tā atpazīstamība, vai tas ir pareizais virziens izvēlēts vai nē. Un tur bija īstenībā tāds patīkams pārsteigums pretēji dažiem no marketinga aģentūram, ar ko komunicēja, kas it kā teica, ka, nu, diezi, vai tas būs īstais. Bet tas, kā reaģēja cilvēki, tas skaidri parādīja, ka tas ir īstais virziens, ar ko. Nu, pēc tam, protams, tas bija dažiem raisīja pārsteigumu, ka ienākot parkā, ka viņi, laikam, bija gaidījuši, ka viss parks būs vienā tematikā, bet es diezgan apzināti no tā ir prom, lai saglabātu, ka uz katru soļu ir tā interese, respektīvi. Nu, saglabāt daudz ļoti tās tematiskās daļiņas, respektīvi. Un tad tev visu laiku kāds pārsteigums, kā tu nākamajā solī. Kāds pašam avājus brigādi, ir kāds mums redzētas tās filmiņas? Es domāju, ka es lielāko daļu esmu redzējis. Nu, tas jau diezgan sen, protams, ja, bet ņemot vērā, ka tagad viņi ir atjaunojuši viņas jau mūsdienīgā kvalitātē,
visas, tad kaut kādā brīdī jau būs vēlreiz jānoskatās. Varbūt, ka pat tepat parkā varēs redzēt arī. Kā ir ar to mentalitāti skatoties, nu tas apmeklētājs, kas šeit nāk, vai to latvisko, nu ir kaut kas, kas mums izkristalizējas, nu ko mēs varam teikt, jā, nu arī, nezinu, starptaut skatoties, nu latviešiem raksturīgi ir šis, piemēram, izklaides ziņā ar ģimeni. Es drīzāk teiktu, ka diez vai, ka te tas ir tāds novērojams. Nu, jo, protams, to izklaižu ziņā, kā es minēju, tas bija skatoties arī no finansu aspektiem, tika izvēlēts tāda tipa atrakcijas, nu, kas ir gana jautras, jebkurā vecumā, ir arī agrāk, nu, citas jau, teiksim, tā tirgu ir pieejamas gadus 40 varbūt, ja? Nu, vispār zināmas, bet tas nemaina to, ka viņas katrs grib spēlēt, ja, teiksim, un darboties. Un, nu, līdz ar to teiktim, ka tas tieši ir tiešām kaut kas latvisks ļoti, nu, vienīgais, kas burtiski ir, nu, tā varētu būt tā Cēls LV stāstu, tā, ko mēs izveidojām, nu, balstoties uz latviešu literātu darbiem, izvēlējāmies līdz 2000. Gadam tādus populārākos, tur ar bibliotekām konsultējāmies, nu, ko vispār lasa, ko skatās, un tad attiecīgi 20 darbi tika iekļauti, kad tika atainoti Lēlēs Valodlēnas. Bet es domāju, piemēram, nu, tas uzsvars ir uz ģimeni, atpūt kopā ar ģimeni, vai mēs šodien esam, nu, kā sacīt, mēs ejam ārā ar ģimeni, mēs gribam atpūsties ar ģimeni, vai šī tradīcija mūsos jau ieviesusies, jo, piemēram, es runāju ēdināšanas jomā, citreiz saka, nu, tas ir pēdējos gados, ka mēs ejam vispār ārā ar ģimeni, kā ir ar atpūtu? Jā, iet, un es domāju, ka tas arvien labāk, teiksim, attīstās, jo, protams, ka, nu, latvietis, viņš ir tāds kautrīgāks, nedaudz noslēgtāks, bet, atliek to pirmo reizi pārkāpt sev pāri, ka no tā malā stāvētāja ir šeit. Tas bija vērojams pirmajā gadā, kad mēs piedāvājam kaut ko savādāk kā citi, ka visi ir pieraduši stāvēt tā malā un skatīties, kādas bērnas daudzās. Un, ka viņi saprot un pamudina, ka viņš arī var aiziet tur lēkāt, teiksim, vai braukt tajā velokartā kopā, vai šļūkt kamerā kopā. Nu, tad pēc tās pirmās reizes jau otrreiz viņš vairs nav jāmudina. Un tad viņš brauc vēl un izmanto to visu. Un, mēs varbūt tā kā nedaudz mainam to. Nu, pieņēmumu, ka vajag kopā atpūsties. Tas tomēr visiem sagādā pozitīvas emocijas. Nu, tu daudz vai tā runā un sāc, nu, ar mārketingā pētīts, tirgus, analizēts. No kurien šīs visas zināšanas? Vai tu jau, nezinu, pamatskolā zināji, kļūst par uzņēmēju un līdz ar to arī to savu izglītību? Doma jau tāda bija, jā, bet nu, tas, protams, tajā laikā tas bija tā, tas bija nedaudz, varbūt, cits laiks vēl. Bet pēc tam tas tajā virzienā tika iets, teiksim, iepriekš arī tirdzniecība, viss arī tā ir pašas mārketinga, kaut kādas zināšanas, bet, protams, šādā, teiksim, mērogā būvējot objektu tur jau tiek piesaistīti. Tāpēc es runāju ar daudzskaitlīgi, ka tas nav tā, ka es to daru visu viens. Ja tiek piesaistīts arī atbilstoši tur pētījumiem vienas aģentūras, kurš zina, to var kvalitatīvi izdarīt, jo pašam to, nu, tur jāzina vienkārši, kā to darīt, ja, lai tu maksimāli efektīvi saņemtu rezultātu. Ja, un pats tu vienkārši apkopo to, padomā un tad pieņem to gala lēmumu. Tāpat arī tagad, teiksim, marketinga ziņā arī tiek sadarbība notiek ar aģentūram. Būt uzņēmējiem, ko nozīmē? Tas tāds labs jautājums. Nu, manā skatījumā tas ir nu, dzīvot iekšā tajā procesā pašā. Tas ir baigi svarīgi, tāpēc darīt tieši to, kas patīk. Jo es, teiksim, droši vien, ka visu laiku darīs to, kas man patīk. Un tajā brīdī, kad jūti, kad ir nu, jāiet tālāk, kā pieņemsim šajā gadījumā, jābūvē parks, ja, lai cik tā šķistu traka ideja un it kā ar maz zināšanām tajā brīdī, bet, nu, ja tu vēlies tajā dzīvot iekšā, tas arī ir tas, nu, tas ir tas īstais, kā saka. Tad to dari. Nu, cik nu, no dienas, no 24 stundām, cik šeit tiek pavadīts? Uz vietas? Jā. Nu, kad 9 droši vien tiek, jā. Bet nu, ar to jau tas nenoslēdzās, tas jau papildus. Nu, tāpat tiek arī braukāts riņķī, tur labi piedalās arī ģimene, teiksim, palīdz. Nu, arī šeit par kā piedalās darbos. Un, nu, tas tāds kopīgs, un tas ir galvenais, lai tas visiem sagādā to prieku. Tad vairs nav tā momenta, ka tev ir jāizvēlās. Vienkārši, vai tu pavadīsi tur laiku ar ģimeni, vai tu, teiksim, darbā būsi. Ja? Tas viss tās vienots process. Tu pieminēji par trako ideju. Nu, tajā brīdī, kad tā ideja gāja noteikti pie investora kādu vai pie kādu, kurš naudu dod, kāda bija tā reakcija? Parks, Lēdmanē? Nu, diezgan neticīgi. Tur jau pat nebija vēl tajā brīdī vieta, ka gāja, jo diezgan daudz, kur bija pabūts. Nu, pa bankām nemaz nerunājot. Tas arī pat šobrīd, kad viņš ir sevi pierādījis, viņš pat tādām lietām nerunājot, tāpēc, kad
nu, ja bankai tur vajag māju, ko apķīlāt vai iekārtu, tad te tomēr bija šī savādāka veida, ka viņas nezin, ko ar to visu darīt. Līdz ar to tas finansējuma modelis ir izslēgts. Investoriem arī zināmā mērā saistot ar to, ka nav zināšanas tajā jomā, kas viņus baidīja, bet ja kāds bija tā kā it kā viņš zinā, saprata, ka tā kā būtu noderīgs tāds produkts, bet nu, tie cilvēki, kuri ikdienā investē naudu, viņi ar tomēr cenšas investēt tajā jomā, kur tu tomēr pārzini, lai tu saprastu, kas notiek vienkārši. Nu, un tas bija tāds zināms šķērslis, jā, un nu, jā, nu viegli ar to nebija visu. Faktiski vienīgais arī investors bija tas, ar ko iepriekš bija notikusi sadarbība ar iepriekšējos biznesos, tieksim, tā papildus. Bet tas nozīmē, ka tā sadarbība jau nu, pēc būtības bija cilvēks, kurš tevi pazina pirms tam, un tas jau arī tā kā uz kaut iepriekšējās pieredzes balstīt uzticību. Jā, tā arī tas ir. Arī šobrīd mēs joprojām esam divi tā tur iekšā, katram ir puse attiecīgi, un viņš vairāk tā kā burtiski piedalās, bet ikdienas vadībā, tieksim, nepiedalās vairāk finansu tikai, kā saka, investors. Divi gadi ir pagājuši, vairāk kā divi gadi. Nu, šis jau trešais tā, gads jā. Pēc būtības, jā. Nu, kā tu redzi, nu, vai tā tendence ir tāda, kā bija plānots, vai tiešām cilvēki var vien vairāk grib atpūsties un ir pozitīvāki rādītāji? Nu, kopumā jā, augšupē ir. Nu, pats starts jau bija jaudīgāks nekā bija sākumā. Un tas arī ļāva īstenībā tādā sprādzienveidīgi izplēsties, jo tā plāns jau bija tāds piezemētāks, respektīvi, bet jau palaižot to sākotnējo rezervāciju vilni, nu, pēc tā gada darbošanās, ka mēs bijām braukājuši, stāstījuši pa sevim, ka mēs būsim, un tad bija noteikti tas laiks, kurā mēs versimies vaļā, 17. Gada maija beigas, un tajā brīdī, kad mēs palaidām pieteikšanos, rezervēšanos un redzot to apjomu, kas mums sāka pieteikties jau uz skolēnu ekskursijām sākumā, bija skaidrs, ka ir steidzami jādomā, kaut kas jāliek vēl klāt papildus tajā parkā, jo interese ir milzīga, ja, un arī tas, protams, ka finansiāli tas ļāva ļoti strauji, nu, teiksim, tā izteiktā uzticība, ja, attīstīties vienkārši. Un jau otrajā gadā nu, daudz plašāku piedāvājumu piedāvāt, ko arī cilvēki novērti, atkal vēl vairāk atbraucot. Un tagad jau trešajā gadā nu, sagaidām vēl nedaudz vairāk un attiecīgi nu, radam klāt jaunas atrakcijas, lai būtu interesanti. Jā, es gadu, nu, tās atrakcijas, kur viņas, jūs viņas pasūtat, viņas top, kā noteikti tā parka apdzīvošana? Nu, kā kura? Pats starts jau bija ar tām vispār zināmajām jā, lietām, kas ielikti tur lecamie, braucamie un tādi. Bet tam tiek braukāts, skatīts, kas vēl ir tāds aktuāls, kas bērniem patīk. Paši bērni, tie lielie testētāji, teiksim, skatās un nu, divi dažādi vecumi un redz vienkārši, kas vai ir abiem interesanti viņā. Un ir, protams, tādas arī šogad, piemēram, ko mēs burtiski, nu, nevarētu teikt, paši būvējam, bet, nu, pasūtam, izdomājam, kāds tas varētu izskīties, pasūtam šeit pat, piemēram, Latvijā. Ja mums, nu, lielākā daļa visi ir uztaisīti no Latvijas, izņēmums ir dinozauri, jā. Nu, un mehāniskās atrakcijas, kuras mēs vienkārši, teiksim, tā renovējam arī. Tas arī notiek Latvijā reāli, tiek jaunas kabīnes izveidotas karusadiem, viss atjaunots, teiksim, konstrukcijas un viss, nu tā, lai viņas izskītos kā jaunas un arī darbotos kā jaunas, teiksim. Un arī to pašās, kas mums tagad uz jūniju pašām beigām jūlija sākuma top, tāds kā uguns un ūdens šovs, tas arī ir viss Latvijā taisīts, vajadzētu būt diezgan iespaidīgam, tā kā tiks palaists. Nu, tagad skatoties šos, nu nedaudz vairāk kā divas gadus, kad strādāts, un pirms tam jau var to visu ideju attīstot. Ja tagad būtu jāsāk no nulles sāktu? Es noteikti sāktu. Varbūt vēl efektīvāk būtu šādas tādas lietas, jo nu, ņemot vērā to, ka startā, piemēram, par to pašu būvniecību un tādām lietām nebija tā zināšanas, tad lietas, ko varēja izdarīt, varbūt labāk. Bet tas būtu tad savādāk varbūt. Tā kā es uzskatu, ka nu, tas ceļš, kas ir noiets, viņš jau ir aiz muguras reāli un ir jāiet tālāk tikai un jāvirzās. Nu, baigi daudz jau runā par to, nu, tas ir tomēr tāds risks uzņemties. Nu, ideja sev realizēt, tās ir, kad aizņemties no finansiālās saistības, būs, nebūs, nu, labi, mēs varam pētīt, bet kurā brīdī rodas tā tomēr tā ticība, ka tam tas jādara? Nu, man vismaz pašā sākumā jau. Es nemaz nesāku, jo neticu tā. Tā. Jā, bet kā noturēt to visu, un tā kā arī tā ikdienā vērojot, un noteikti ir jau kaut kāds krīzes tādu momentu vai? Nu, tad, ja tu esi uzstādījis diezgan konkrētu mērķi, kur gribi nokļūt, nu, tad vienkārši jautājums, cik ātri tu tur nokļūsti. Agrāk, vēlāk tie ceļi jau ir dažādi. Galvenais ir apzināties, uz ko tu ej. Un, protams, pa vidu būt arī pietiekami elastīgam, lai korģētu, jo, ja šobrīd paskāsim plānu,
nu, arī ko prezentēja, piemēram, investoriem tajā pašā tur 15. Gadā, 16. Ja, tad nu, atrakciju ziņā arī viņš mainās. Viņš mainās tur katras, varbūt divas nedēļas kaut kādas lietas, kas tiek saprastas, kad ir daudz labāks, efektīvāks, interesantāks. Un viņš tiek nomainīts, arī novietojumi nomainās kaut kam un tā. Nu, tas visu laiku dzīves, tam parkam jābūt dzīvam, un tad viņš to interesē rais arī. Tas nozīmē, ka tad viens no būtiskiem aspektiem ir attiecības, sadarbības. Viennozīmīgi, viennozīmīgi. Tas ir biznesā no, ļoti noteicošs faktors? Es domāju, ka viens no galvenajiem. Nu, mēs jau strādājam ar cilvēku tomēr. Un, ja tu viņu nekad, teiksim, tā nepiečakarē, ja, un, tad tas viss, teiksim, tikai pozitīvi, teiksim, rada tālākai. Nu, vienmēr tu vari piezvanīt, kaut ko palūkt, palīdzēt, tā nu, apusē, teiksim, tas ir. Kas vēl ir tāds būtisks uzņēmējdarbībā? Faktori, iezīmes, īpašības, kam ir jābūt? Nu, mans pieminētais noteikti tam mērķim ir jābūt skaidram. Nu, ja tu dari tikai darbību, lai nosacītu, ģenerētu, nezinu, naudu, es uzskatu, tas tomēr, nu, tā var strādāt, jā, bet tas jautājums jau, kas ir paša mērķis reāli. Nu, vai tu gribi priecāties, par ko tu dari, vai tev, nu, tas ir tikai līdzeklis sasniegšanai, teiksim, nu, tā paša prieka vai kaut kā radīšanai, teiksim, tālākajai virzībai. Vai tā vienkārši, nezinu, kaudzīta naudas, teiksim, nu, kuras dēļ tu strādā. Manuprāt, ir jābūt tieši tam momentam, ka tas ir tikai viens no resursiem, kuru tu izmanto tajā procesā visā. Ļoti daudz savā sarunā tu piemini ģimeni. Un cik daudz ģimene ir atbalsta un iesaistās šajā? Nu, daudz, jau vien tajā ziņā, ka kamēr tu esi iekšā pats ieracies procesā un ka viņi nav klāt, tas jau īstenībā pat ir tas lielākais varbūt atbalsts. Tāpēc, kad nu, tajā brīdī tu neesi kopā ar viņiem reāli, pēc tam jau, kad šeit, piemēram, ir arī kaut kas sabūvēts un tā, un viņi var iesaistīties tālāk, tur arī darboties, kaut ko palīdzēt, tad jau tu atkal esi kopā. Tad tas, protams, atkal ir tāds vairāk praktiskāks atbalsts, ja? Bet, nu, ja runā ir emocionālā ziņā, tad, protams, tas ir tas moments, kad tu tieši esi norauc no turienes nos, no tā visa, un pats esi ieslīdzis tajos ikdienas darbos. Tas ļoti svarīgi. Vai tiešā veidā ģimene ir iesaistīta par sievu? Arī tiešā veidā, jā. Tā kā viņa, jūs tas, to varētu uzsīt arī nosīt par ģimenes uzņēmumu? Jā, nu ne tikai sievu. Brālis, tēvs strādā. Šeit arī sākotnē, kad parks tika veidots tā paša leļu, tā ka tur atkal māsa iesaistījās, tajā brīdī bija ļoti aktīvi, teiksim, visu to veidošanas procesu kontrolēja un tā. Nu, tur atbilstoši katrs atkal savām tām prasmēm vienkārši, ko viņi zina pa savu sfēru. Bet kā tu vērtē, nu, ģimenei iesaistīt, tas ir tā pozitīva, jo citreiz jau saka, nu, kad ir lietas, kurās labāk ģimene, ja grib ar viņiem saglabāt labas attiecības. Es domāju, tur jāsadala, kas ko dara vienkārši, jābūt skaidri, atkal apzinātam, nu, un ar viņiem ir jābūt redzējumam, kāpēc viņš tur ir, un ja tā ir, tad es domāju, tur nav nekāda problēma. Vasarā tagad darba attiecībās ir ap 114 cilvēkiem. Tas ir citi ir uz pilnas slodzi, citi ir uz daļai slodzi. Pagājušā gadā mums vidējais darbinieku skaits ir gada griezumā skatās. Bija 46. Un tas šogad viņš noteikti būs augstāks. Nu, tas ir tieši dēļ tā, ka mums tā sezonalitāte, ja, kad 6 mēneši tev ir faktiski uz katru cilvēka vietu ir divi cilvēki vismaz vajadzīgi. Nu, daudz mēs dzirdam, ka runā par to, nu šodien atrast darbiniekus atbildīgs ir grūti un darba tirgu tomēr esot, nu tāds problēma ar darbiniekiem. Kā šeit tas atspoguļojas? Nu, tā ļoti neizjūtam to problēmu, jo, nu, šajā vispār apkārtnē un visur mums ir pietiekami labs atalgojums šāda tipa darbam, teiksim, nu, kurš neprasa burtiski klasiskā izpratnē profesionāli, ja? Var strādāt īstenībā cilvēks, ja kurš kuram piemīt šīs minētās īpašības, kā saka, atbildība par savu darbu un nu, vēlme darboties. Ja? Ir liela daļa sezonas darbinieki, tāpēc ļoti daudz arī piesakās skolēni vasarā. Nu, tie ir pamatā 18-gadīgie skolēns, mēs skatāmies tomēr, lai viņš var normāli nostrādāt. Gan caur NVA programmām nāk pie mums strādāt, bet arī, nu, piemēram, šogad mums ir vairāk cilvēki pieteikušies nekā, teiksim, kopēji bija nepieciešams, tā kā pat ar rezervēm. Nu, tas nozīmē, ka ar katru gadu vairāk, jā, ar katru. Tas nozīmē, ka ir kaut kāds arī, nu tā, nevis kaut kāds, bet ir radies tēls un tā kā uzticamība, ka šeit grib strādāt. Nu jā, jo mēs, teiksim, visas algas tiek maksātas pilnīgi oficiāli, ja, tad sociālās garantijas, cilvēki to zina, tas ir tieši tās, nu runas, tās jau iet tālāk, teiksim, kā ar tiem attiecās, viss tiek samaksāts godīgi, tā kā
Nu, es domāju, tas ir ļoti būtisks tāds faktors īstenībā cilvēkiem, ir kā tu pret viņiem attiecies. Iziet ārpus parka. Kas ir vēl tās lietas, kas ikdien papildina? Ar ko nodarbojies? Dīži daudz jau laika nepaliek. Nē, nu zinām, aizraušanās jau kopš saniem laikiem un arī iepriekšējā biznesa, tas ir ar datoriem, datorspēlēm, teiksim, tas ir tāds arī iepriekšējais bizness, kas ir bijis tieši. Tā kā tas, bet nu, tam salīdzinoši maz. Vairāk ir tiešām pabraukāt pēc tam riņķī jau paskīties. Tas, protams, zināmā mērā tiek izmantots atkal kaut kādu ideju uzkrāšanai, ja, bet forši aizbrauc ar ģimeni, paskaties kopā, atkal atved kaut ko jaunu mājās, teiksim. Vai ir kaut kāds vēl tāds līderbošanās? Mēs esam dzirdējuši pēc lielvārdēs, saprot, caur Ziedzim ir kaut kāda projekta, kas tiek rakstīta arī, tas ir tāds sociāls vairāk darbs? Jā, šobrīd ir uzrakstīts projekts, ir lielvārdē plāns izveidot ar kā lielvārdes meža parku. Tur ir tāds Griguļu mešs, kas bija diezgan aizlaists, jau divus gadus tur organizējam talkas pavasarī. Un augu ieinteresēto skaits, teiksim, nu, tāpēc ir tā nopietnāk nolams tikai pieķerties un radīt tur tādu arī foršu atpūtas vietu. Tas tāds daudzgadīgs projekts, pat cik viņš ir bezpeļņas, jā, biedrības projekts un attiecīgi. Bet, nu, priekš darbošanās ir paredzēta, jā, tādu sakoptu vidi atkal radīt, kur vienkārši par brīvu var nākt un pavadīt laiku cilvēki, nosvinēt jubilejas un... Kāpēc šādas aktivitātes? Nu, vai tā ir tāda nepieciešamība pašam vai vēlme to labi iekārtot vidi, kur dzīvo? Man šķiet, ka tas ir tāds kā paralēls vienkārši, kas nāk līdz tam, ka tu darbojies, ir kaut kādas lietas, nu, kuras šeit, pieņemsim, varbūt nebūtu tik piemērotas un vajadzīgas pat varbūt, ja? Un tad tavu ideju tu vari iznest ārpusē un vienkārši realizēt jau savādākā veidolā, jo cilvēkiem tāpat būs interesanti. Un arī no otras puses arī savas apkārtējās vidas sakopšana. Nu, ja es lielvārdē dzīvoju, kāpēc lai neradītu lielvārdē vēl vienu foršu vietu? Nu, tev runājoties ir tā sajūta, jā, ka šī ir tas kombinācija cilvēkam ir ideja, ir, viņš dara to, kas viņam patīk. Nu, vai ir kaut kas vēl tāds personas, ko tu gribētu vēl piepildīt? Es cenšos visu šeit piepildīt. Šeit. Šobrīd, jā, realizācijā visa notiek caur šajiem.